Re, viss ēters ir te! Vērtīgu krājumu papildinājumu no neatkarības kara dalībnieka Lāčplēša kara ordeņa kavaliera Jāzepa Sikora dzimts pārstāvjiem ir saņēmis Latvijas Nacionālais vēstures muzejs. Viņi, dāvinot muzejam Lāčplēša kara ordeņa kavaliera servīzi, nodod visai Latvijas sabiedrībai ne tikai nozīmīgu kultūru vēstures liecību, bet arī vērtīgu stāstu par Latvijas valstiskuma apziņas uzturēšanu vienas dzimtas vairāku paaudžu garumā. Turpin Madara Līcīte. Jāzeps Sikora par izrādīto drosmi Latgales atbrīvošanas operācijā kaujā pie Katlešu ciema 1920. Gada 9. Janvārī apbalvots ar 3. Šķiras Lāčplēša kara ordeni. Bijis viens no pirmajiem, kurš pasūtīs tikai ordeņu kavalieriem paredzēto tējas servīzi. Ļoti šaurs loks varēja pirmkārt pretendēt, un vēl šaurāks cilvēku loks arī izvēlējās pasūtīt šo šāda tipa tējas servīžu komplektus. Un tas pirmkārt ir saistīts arī ar to, ka tas nebija lēts prieks, tas bija gan arī tāds dārgs prieks. Servīzi izgatavot 1939. Gadā, un Sikora ģimene 1940. Gadā pēc Latvijas okupācijas to kopā ar citām dzimtas relikvijām iepakojas kastē un slēpusi malkas šķunītī līdz pat 3. Atmodas laikam. Līdz ar šo dāvinājumu muzejam Sikora dzimta nodot visai Latvijas sabiedrībai ne tikai nozīmīgu kultūru vēstures liecību, bet arī vērtīgu stāstu par Latvijas valstiskuma apziņas uzturēšanu vienas dzimtas vairāku paaudžu garumā. Tā stāsta par to, kā tapus šī valsts, kā viņi ir izcīnīti un cik arī valsts ir bijusi pateicīga saviem karavīriem par to varoņdarbiem, ko viņi ir veikuši. Man kā vecākajam tiešajam viņa radiniekam, viņa tika tā kā ģimene piešķīra glabāšanas tiesības uz šo servīzi. Un tā viņa mums stāvēja, es teikšu, ka droši vien, ka 10, varbūt vairāk gadus kopš man tā nāvis pie mums. Skapī, sekcijā. Nelietojāt? Man godīgs, ko būtu bailes lietiņā kafeja iekšā. Sikora dzimtas dāvinātais servīzes komplekts sastāv no 38 priekšmetiem. Tas ir viens no vispilnīgākajiem tējas servīžu komplektiem, kas piederēs kādam Lāčplēša kara ordeņa kavalierim un saglabājies līdz mūsdienām. Ka var redzēt arī šo te kolorējumu, kāda ir arī Lāčplēša kara ordeņa kavalieru lentai ordeņim, tātad sarkana sudrabaini baltā lenta. Teiksim tādi, arī nacionāli patriotiski simboli, šis ausiklītis, taču precīzi nav zināms, kurš tad ir šīs servīzes dizaina veidotājs un attiecīgi zīmētājs. Dāvināto priekšmetu vidū ir arī divas grezni rotātas cigarešu etvijas un piezīme bloknotu sutrē vāciņos ar reljefā veidotu sena karavīra tēlu, kuru papildina gravēta Jāzepa Sikoras monogramma. Tas ir piemineklis ne tikai mūsu varēšanai toreiz, bet arī mūsu varēšanai šodien un vēlmei kaut ko sniegt, paliekoši savai zemē, savai valstī nākotnē. Šis nav pirmais Sikora dzimtas dāvinājums muzejam. Jāzeps Sikora pēc kara strādāja par vilcienu vadītāju. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.